Re, viss ēters ir te! Pēdējā laikā ir vērojams lielāks inficēšanās gadījums skaits ar Coxsackie vīrusu. Kas tas īsti ir par vīrusu un kā izvairīties no saslimšanas? Šis vīrus Latvijā nav nekas jauns. Pirmo reizi tas atklāts jau 19. Gadsimta beigās Amerikas Savienotajās valstīs. Coxsackie vīrusi pieder pie enterovīrusu grupas. Ir vairāki Coxsackie vīrusu arī serotipi, un līdz ar to Coxsackie vīrusi ierosina klīniski dažādas saslimšanas, ar ko mēs tagad vairāk sastopamies, ja, un mūsu praktiķu, mediķu empiriskie novērojumi arī liecina to, ka šis gadījums skaits ir pieaudzis. To, ka šis vīrus vairāk izplatīts bērnu vecumā, nosaka imūnsistēmas īpatnības, kā arī tas, ka bērni parasti ciešāk kontaktējas. Tā ir pēdu plaukstu mutes slimība un herpangīna. Biežāk mēs redzam šo te saslimšanu līdz 10 gadu vecumam, bet, protams, var slimot arī pusaudži un arī pieaugušie. Klīniski tas izpaužas ar paaugstinātu ķermeņa temperatūru un šiem te klasiskiem izsitumiem uz pēdām, plaukstām un sāpīgu enantēmu mutes dobumā. Bet, protams, klīniskās izpausmes ir atkarīgas no serotipa veida, un šie izsitumi var arī lokalizēties citviet uz ķermeņa. Ja imunitāte nav novājināta, ierasti vīrus noris vieglā līdz vidēji smagā formā. Ļoti retos gadījumos, bet Coxsackie vīruss var komplicēties un attīstīties meningīts, kas, protams, ir ļoti nopietna situācija, bet tas notiek ļoti reti. Tā kā, principā, tā ir uztverama kā visparastākā vīrusa saslimšana. Nu, ņemot vērā šos apstākļus, protams, ir jāsako līdz simptomu attīstībai. Tipiskas Coxsackie vīrusa pazīmes ir izsitumu uz ādas, kas nereti pēc laika pārvēršas mazos ūdeņienos pūslīšos, un vēlāk šajās vietās var sākties ādas lobīšanās un ne tikai. Pēc Coxsackie vīrusa, ko mēs redzam, ka vienu vai līdz trim nedēļām pēc šīs te akūtās saslimšanas var bērnam lobīties āda uz plaukstām uz pēdām, un pēc mēneša līdz trim mēnešiem no šīs te saslimšanas var pat būt nagu izmaiņas. Šis vīruss ir ļoti lipīgs, tāpēc ārsts skaidro, kas būtu jāņem vērā, lai samazinātu iespējamos saslimšanas riskus. Pirmkārt, ievērot epidemioloģisko drošību, par ko mēs jau esam visi, es domāju, diezgan labi iemācījušies. Pietiekami lipīga slimība, līdz ar to, nu, tomēr neejam uz dārziņiem, nu, skola šobrīd nav aktuāla, bet pēc iespējas tomēr ierobežojam kontaktus. Slimniekam vajadzētu būt noizolētam, nevajadzētu lietot ar slimnieku vienus un tos pašus sadzīves priekšmetus, tāpat arī no tava kontakta izvērīties. Tas ir pirmais. Otrais ir sazināties ar ģimenes ārstu. Speciālists norāda, ka no šīs saslimšanas nebūtu tik ļoti jābaidās. Vienkārši jāreaģē uz situāciju, ja tā kļūst nopietnāka, attiecīgi jārīkojas. Ramona Salmiņa, Igors Stāts, Mārtiņš Šalmis, Latvijas Televīzija.